Jau novembris iekož degunā, un debesīs sāk dejot trauslas puteņa pārslas. Pasaule ir pieklususi, baltās sniega sagas gaidās, bet kāds mazs zēns un meitene dodas ceļā uz īpašiem svētkiem. Ir 18. novembris, mūsu Latvijas dzimšanas diena. Lai rudens skarbjos vējos dzimušo Latviju sasildītu, bērni nolēma, lai veltītu savu prieku un pārdrošākos sapņus. Viņi ņem papīrus, zīmuļus, otas un krāsas, lai top šī neparastā dāvana. Bērnu sirdīs dzimušo domu zīmējumi. Sākas neparasts ceļojums, kas aizved brīnumainā piedzīvojumā, kurā katrs krāsas triepiens atdzīvina viņu sapņu stāstus. No šokolādes un zefīru kalniem līdz čaukstošām konfektēm un piparkūku dzirnām. Bērni sapņo Latvijai dāvināt visus pasaules saldumus. Tie tik būtu gardi svētki. Dāvanā pasniegtu īstu saldējumu fabriku. Īpašu vietu, kur katrs bērns gūtu kausiņu uz mēles kūstošas laimes. Vai Latvijas vārdā varētu nosaukt spožāko zvaigzni debesīs? Lai mirt tik gaiši, ka visa pasaule redz un abrīno. Kas notiktu, ja pasaule apgrieztu ačgārni, kājām gaisā? Vai zvaigznes peldētu jūrā un debesīs mirdzētu zīvis, bet aļņi uz ragiem nestu mīkstus, pūkainus mākoņus? Dāvanā noķertu lielu sudraba lasi vai zelta ziltiņu, kas piepildītu 3 Latvijas vēlēšanās? Vai zini, kādas tās būtu? Ciemos uz dzimšanas dienu nevar doties bez ziediem, tāpēc zēnu un meitenes sirdīs uzplauka burvīgs sapnis – dāvināt Latvijai ziedošu pļauju, pilnu košām puķēm un staltām smilgām, dūcošām medus bitēm un apaļām kamenēm. Un baltās margrietiņas, vai tās nebūtu skaistākie ziedi, kuru trauslās ziedlapiņas stāstītu Latvijas nākotni? Kāda tā būs? Stipra, gudra, priecīga, droša, jautra, saulaina, laimīga. Sapņi un prieks pirms nonāk mūsu sirsniņās piedzimst mākoņos. Vai cilvēks var aizsniegt mākoņus, lai ātrāk satiktos ar saviem sapņiem? Kā tad? Līdz mākoņiem var nonākt pa varavīksnes trepēm. Krāsa aiz krāsas, loks aiz loka. Bet ja vēlēs pacelties augstāk par tiem, kāp gaisa balonā un lido kopā ar savu sapņu draugiem. Kad dāvanā sarūpētie zīmējumi sagriež augstu virpuli, ieskaujot brīvības pieminekli, mīlestības un sapņu siltajā šallē,
Gaiss ietrīsas, un sirdī ielīst neparasta sajūta. Piemineklis stāv staltāk, lepnāk, kā laimīgu bērnu balsu un smieklu sasildīts. Es esmu Latvija, tu esi Latvija. Mēs visi esam Latvija. Mūsu zeme dzīvo mazos zēnos un meitenēs, katrā sapnī, katrā sirdspukstā. Viņi ir mūsu nākotne. Lielākā dāvana. Dāvana Latvijai dzimšanas dienā.